Pārsteidzoši ziņa topošajiem vidusskolēniem. Rīgas vidusskolās varēs iestāties arī tad, ja eksāmenos iegūti mazāk par 35%. Tiesa tās attieksies tikai uz skolām, kurām nav izdevies pilnībā nokomplektēt vidusskolas klases, un būs arī citi nosacījumi. Vairāk Aleksandras Straumes sižetā. 17 Rīgas vidusskolās vēl ir brīvas vietas mācībām 10. Klasē. Kopumā tās ir aptuveni 240 visā galvaspilsētā. Šo skolu sarakstu šodien publiskoja Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departaments. Atsevišķas skolas mums jau ir izteikušas arī šādu vēlmu, ka viņas varētu skatīt arī uzņemt skolēns ar pazeminātu šo 30%, 35% slieksni. Pamatskolas absolventu vecāki par izmaiņām nav sajūsmā. Un, lai gan kameras priekšā komentēt atsakās, atzīst. Rodas sajūta, ka ar viņu bērniem galvaspilsētas pašvaldība atklāti spēlējas. Paziņojums esot nācis pārāk vēlu, un ir zaudēts skolēnam tik svarīgais iestāšanās laiks. Arī tiesībsargs piekrīt, ka paziņojums pašlaik rada papildu haosu, no kura bijis iespējams izbēgt. Mūsu ieskatā būtu bijis ļoti vēlams, ja reiz ir kaut kādas izmaiņas vai cita veida papildus kārtība, tad šādu papildus kārtību būtu bijis jāturnā jau esošajos 1. Martā pieņemtajos noteikumos, lai būtu visiem viss skaidrs, kāda tad būs šī te kārtība. Tagad brīvajās vietās vidusskolās varēs tikt arī bērni, kuriem kādā no eksāmeniem vērtējums bijis zemāks par 35%, ja tas nav skolas novirziena eksāmenos. To skolas izvērtēs pašas. To, ko esam teikuši skolām, ļoti vērtējot, protams, konkrēto izglītības programmu, uz kuru tad skolēns startē. Ja tā ir valoda programma, tad varbūt matemātikā, varbūt šis vērtējums arī ir zem šiem 35% vai savukārt otrādi. Tātad, ja matemātikā ir zem 35%, tad klasē ar matemātikas novirzienu iestāties nevarēs. Bet klasēs, kur padziļināt apgūst valodu, varēs. To, kāpēc jaunā informācija nāca tik vēlu, departaments skaidro, citēju, ar situāciju kopumu. Mūsu tādā skatījumā un vērtējumā ne jau konkrētie procentu punkti, vai tie būtu 35 vai 55 vai 40 šajā situācijā, ir tas galvenais. Tas galvenais ir tas, vai skolēni un viņu vecāki par to laicīgi bija lietas kursā, kad arī šāda situācija ir iespējama. Jāatgādina, ka vecāki par izmaiņām uzzināja nesen, daudzi tikai šodien. Bet saraksts ar skolām, kurās ir brīvas vietas, atrodams Rīgas domas mājaslapā. Aleksandrs Straume, Ivo Šipickis, Latvijas televīzija.